Nu, Anna, kā iet šodien ar daivingu? Labi. Ko tu labu redzēji? Zīltiņas. Ko mēs šodien redzējām? Ko mēs darījām izstāsti? Ko mēs darījām? Mēs mēģinājām noturēt peldspēju. Tad mēs peldējām caur riņķi. Okay. Es peldēju to četrus. Un tad mēs mēģinājām uzvilkt jostu zem ūdens. Un tad vienkārši labi pavadījām laiku. Labi. Paldies. Kāds mēs redzējām zem ūdens objekts? Man ļoti patika tā telts ar nirēju. Tur tikai trūk uguns, kurs vēl zem ūdens vispār būtu ideāli. Ļoti patika. Līdaku redzējām, gandrīz noķērām vasarīšus. Ko vēl mēs redzējām? Platformu riņķus, kuriem līdām cauri. Suprīgi. Nu, pastāst, vai masku novilkt ir viegls uzdevums? Nu, nav viegli. Nekas nav viegli, bet ja labs instruktors, tad jau zin kā. Viss gal galā ir viegli. Nu, skaisti. Paldies, Malači.